Vai redzat, kāds zirnekļa tīkls lieto skaists? Pat zirneklītis kaut kur bija noslēpies. –31. augusts. Un šodien līst, vakar līst, aizvakar līst. Gribu pateikt, ar Dievas vasara. Pēdējā vasaras diena. Paldies skaistajiem ziediem, kas priecēja, rozes vēl priecē, hortenzijām. Paldies par vasaru, paldies par daudzām lietām, kas ir noticis. Kas ir noticis šajā gadā? Interesanti ir saprast tas, ka cilvēkam ir jābūt līdzsvarā un ir labi nodarboties ar to, kas patīk, priecē, uzaicina, iemāca kaut ko jaunu, vēl līst lietas. Āboli gatavojas, jo rīt jau 1. septembris. Un atkal jauns notikums, pavērsiens. Nāks klāt. Klemātis vēl zied. Vasarā bija liels sausums. Arī šie klematis zied. Lietus ir nogāzis flokšus. Un vēlreiz par to, kas ir noticis. Ir noticis kašas dažādas pārmaiņas, interesantas pārmaiņas. Rītdien atkal sākas jauna dzīves darba cikls, un tas arī ļoti priecē. Un reizē arī drusku baida. Šī vasara bija tāda interesanta. Ir padarīti daudzi darbi, ir pārdomātas, sakārtotas dažādas lietas, un ir atlicis laiks arī sev, kur varēja smelties iedvesmu, kur varēja izdomāt kaut ko jaunu, atklāt, ka tas man patīk, ka to es darīju kādreiz bērnībā. Interesants laiks šajā 2023. gadā. Arī šīs hortenzijas lietus ir noguldījis. Bet iešu jums parādīt, līdz lietum vēl paspēju. Lūk, šo jauko augu dobi sakopti, jo bija veci augi, kuri tika nomainīti
vēl šeit turpināsies darbi. Nu, bet tagad lietus. Un iesim tālāk.